Čau! Mani sauc Kaspars. Esmu štāba bataljona godsardzes rotas komandieris. Turpmākajās minūtēs es tev pastāstīšu, kāpēc pieskoties valsts aizsardzības dienestam, tev ir jāizvēlas tieši mūsu vienību. Šādi iztīsies istabiņi, kurā tu dzīvo. Viss, kas vajadzīgs. Gulta, kur salikt mantas. Un tā tu pavadīsi savus 11 mēnešus kopā ar vēl 10 karavīriem. Neatņemam karavīru ikdienas sastāvdaļa ir sportiskās aktivitātes. Mums ir sporta zāle, kurā tu vari spēlēt florbolu, basketbolu, futbolu, kā arī svaru zāle, kurā sevi attīstīt un pat spēlbesēns. Patīk spēlēt airsoft? Šis ir veids, kā mēs trenējam kauju apdzīvotās vietās. Stāv galā ir noslēpies pretinieks, kuru viņiem ir jāizsūt. Lodzes lido. Pabeidzot pamatapmācības kursu, mūsu bataljonā tev būs iespēja apgūt vienu no profesijām. Šobrīd tu redzi, kā notiek atbalsta ieroču apmācība. Šeit mēs redzam Browning ložmetēju un automātisko granātu šāvēju GMG. Edvard, esi ar šo šāvis? Vienreiz. Vienreiz mūžē. Gan jau šāvis vēl. Labi, ejam tālāk. Vakarā, pēc dienas, var atpūsties atpūtas istabā. Mums te ir viss. Galda futbols, novus, televizors ar spēļu konsoli. Vari atpūsties aktīvi vai vienkārši relaksēties ar enerģijas dzērienu masāžas krēslā. Ne katrā vienībā tāds ir. Tāpēc nāc dienēt pie mums. Viens no mūsu uzdevumiem ir nodrošināt godsardzi pie brīvības pieminekļa. Un ko, kungi, uzdevumam gatavi? Pieskies valsts aizsardzības dienestam, štāba bataljona godsardzes rotā. Arī tu vari būt viens no viņiem. Tas ir gods, kas ne katram ir dots.